Dargie Dzēšu novada iedzīvotāji un visi, kam Latvijas sirdī. Mēs katrs savā dzimšanas dienā sapošam savu māju un sev pašu. Gatavojam cienastu, gaidam viesus un, protams, laba vēlējumus. To pašu pelnījusi arī Latvija, jo tā caur mums un mūsu domām un rīcībām izdzīvo sevi. Jo tieši mēs veidojam mūsu valsts apziņu, tāpēc sapucēsimies, uzklāsim galdu, sagaidīsim tuvākos un novēlēsim viens otram daudz laimes mūsu kopējā dzimšanas dienā. Lai ieraudzītu un vairotu labos piemērus, esam iepazinuši jauno apvienoto Cēsu novadu. Katru pagastu un pilsētu tajā. Ik katra vieta mūs pozitīvi pārsteidza, ik katrā vietā bija īpašas spēles, kas ļauj aptvert, cik dažādi un vienlaikus cik bagāti esam. Paldies par to labo, ko ieraudzījām un no kā iedvesmojāmies. Paldies kolēģiem pašvaldībās, pilsoniskai sabiedrībai, izglītības un kultūras dzīves turētājiem un, protams, novada asiņritēju uzņēmējiem. Jāsaka, pašlaik esam lielā pārmaiņu procesā, veidojot jauno Cēsu novadu. Darāmai daudz, taču gribam to paveikt ar maksimālu pietātu pret līdz šim sasniegto, iedibināto un iecerēto. Ne katram jautājumam šai brīdī ir skaidra atbilde vai pilnīga pārliecība par izvēlēto risinājumu, tāpēc droši vien, ka būs arī kļūdas. Un tomēr vēlos apliecināt, ka pārmaiņas ir vadītas labu mērķu un loģisku risinājumu vārdā. Jo galu galā esam trešais, lielākais Latvijas novads, tas uzliek atbildību gan pret iedzīvotājiem, gan visu valsti. Jo gribam būt droši, ka arī turpmāk būsim kā gaišs paraugs un piemērs visai Latvijai. Tāpēc pateicos par pacietību un uzticību, un ziniet, es to ļoti novērtēju. Mēs nepaguruši strādāsim, lai jaunais novads ne tikai nestu līdzvērtīgus pakalpojumus un iespējas ikvienam iedzīvotājam, bet arī, lai katra vieta, pagasts un pilsēta saglabātu savu īpašo piedarības sajūtu un identitāti un uzplaukt vēl košāk – sev un savai valstī. Un lai arī vēl ir daudz darāmā kā valsts tā pašvaldība līmeni, tomēr soli pa solim mēs sakārtojam Latviju. Soli pa solim uzlabojas izglītības, medicīnas un citi pakalpojumi. Soli pa solim aug arī mūsu ienākumi, uzlabojas infrastruktūra. Un soli pa solim arvien ciešāk pievienojamies Eiropas pieredzējušo un attīstīto valsts saimē. Un tas nebūtu iespējams bez jums. Bez jums, kur ikdienas sev velti gan ģimenē, gan darbā, gan sabiedriskajā dzīvē, lai Latvija būtu drošāk, pārtikušāk un pašapzinīgāk. Paldies mūsu mediķiem un iekšlietu dienestiem, kuri ikdienā ir pirmajā frontē. No cīņas ar pandēmiju līdz mūsu robežu sargāšanai. Paldies mūsu pedagogiem, kuri neskatoties uz šī laika izaicinājumiem atrod iespēju un turpina mūsu bērnus gan izglītot, gan iedvesmot kļūt labākiem. Un, protams, paldies mūsu bērniem par viņu pacietību, kamēr tiekam galā ar pasauli. Paldies mūsu uzņēmējiem, kuri spēj strauji pielāgoties līdz laikam un turpināt nodrošināt darba vietas. Paldies ikvienam, kurš neapstājas. Paldies jums visiem par jūsu ikdienas darbu un jūsu mazajām uzvarām lielākam labumam. Mums pašiem, mūsu novadam, mūsu valstī. Saules mūžu Latvijai!